Labdien! Esmu Jānis Vikls, FileMLV dibinātājs un uzņēmuma FileFM vadītājs. Esam IT sistēmu izstrādes uzņēmums, kas kopš 2008. Gada izstrādā un uztur failu glabāšanas un apmaiņas sistēmas uzņēmumiem un privātajiem lietotājiem visā pasaulē. Sniedzam arī serveru nomu, programmatūras izvietošanai un rezerves kopiju risinājumus. Publiskajā telpā esam visvairāk pazīstami ar FileMLV internetu platformu. Mūsu ārzemju zīmos saucās FileFM, tāpēc arī uzņēmums ir FileFM. 2000. Gadu beigās nebija Dropbox failu apmaiņa, nebija Microsoft OneDrive un vispār ērtu un normālu veidi, kā apmainīties ar, piemēram, lielu skaitu originālām fotogrāfijām vai vienkārši lieliem failiem ērtā un vienkāršā veidā. Bija RapidShare, Mega Upload un citi nepārāk lietotajiem ērtu un draudzīgi internetu risinājumi, kur principā vajadzēja maksāt par failu lejupielādi. Taču vajadzība ātri apmainīties ar lieliem failiem glabāt kaut kur rezerves kopijas noteikti bija, gan mums, gan arī citiem lietotājiem. Tā radās doma, ka jāuztais kāds vienkārši un ērti lietojams risinājums datu glabāšanai un apmaiņai internetā. Kopā ar darbu kolēģi Didzi Jāņasētā ārpus darba brīvajā laikā uzsākām darbu pie web sistēmas. Failu apmaiņa nebija izvēlēta nejauši. Pirmkārt, mums ikdienā pašiem tā bija vajadzība. Otrkārt, man bija skaidrs, ka internets balstās uz trīs vaļiem – e-pasta, failiem un web vietnēm, jeb mājaslapām vienkārši runājot vai web risinājumiem. Šīs trīs lietas arī ir FileFM uzņēmuma šodienas produktu fokusā. Uztaisījām FileMLV valtot savu privāto laiku un līdzekļus. Lietotājs sāka pamazām lietot un servis pamazām sāka gūt popularitāti. Jāpiezīmē, ka tajā laikā Latvijas IT prātos un mums nebija tik populāra startup kultūra, jaunu uzņēmumu dibināšana un detalizēta biznesa plāna esamība nākamajiem trīs gadiem katrai idejai, kas ienāk prātā un katrai programmatūras sistēmai, ko esam uztaisījuši tur hobiju pēc vai vienkārši kā, nu, tāpēc, ka tas bija vajadzīgs. Kā arī nebija tik viegli pieejams riska kapitāla finansējums. Mums plāns bija aptuveni tāds – uztaisīsim un skatīsimies, vai būs lietotāja interese, kā viņa lietos, ko viņa lietos un cik vajag vēl darbu ieguldīt, lai pieprogrammētu krātu funkcionalitāti, par kuru uzņēmumu vai privātie lietotāji būtu gatavi arī maksāt naudu. Un kādi faktiski apatūras resursi vispār būs nepieciešami, lai nodrošinātu pietiekamu jaudu. Jāpiezīmē, ka viens no mūsu, nu, teiksim, pamatiem un arī veiksmes pamatā noteikti bija pietiekama liela IT izstrādes produktu pieredze jau tajā laikā, lai pārāk nebaidītos gan no tehniskajiem izaicinājumiem, lai vispār to varētu uzsākt darīt. Ja? Nu, tie tehniskie izaicinājumi viņi bija skaidri paredzami jau tad, it īpaši uzsākot nodrošinot servisu bez maksas. Ja? Starp citu, tas arī viens no mūsu tādiem veiksmes faktoriem, ka biznes būtu jāuzsāk sfērā, ko jūs ļoti labi profesionāli pārziniet un kas jums pašiem patīk. Tādā veidā jūs varēsiet ieguldīt un izmantot savu zināšanas, ieekonomējot laiku un naudas resursus. Mūsu gadījumā tie vajadzīgie pamati bija sistēma modulēšana, programmatūras izstrāde, serveru operācijas un cita liela IT sistēmas izstrāde saistīti jautājumi. Uzreiz gan vajadzētu domāt vienlaicīgi arī par naudas pelnīšanu, iespējami ātrākā nākotnē. Un vai tad, kad jūsu produkta pamatversija būs uztaisīta un gatava, kāds un kas tieši par to būs gatavs maksāt naudu? Angliski te ir tādi divi raksturīgi teicieni – nice to have products un must have products. Ir jēga strādāt tikai pie otrajiem, jeb must have produktiem. Respektīvi, nice to have products ir tāds, kur lietotāji labprāt lietot, un viņš kaut ko viņiem palīdz, bet viņi varētu bez šī produkta arī iztikt, un tikko kā par viņu būtu jāmaksā nauda, tā viņi principā viņu nelietot vai lietot kaut ko citu. Ja? Tā kā ir jēga strādāt pie tādiem produktiem, kas ir maskāvi, bez kā lietotāji faktiski nevar dzīvot, vai kas risina kādu būtisku biznesa sasāpējušu problēmu. Kā to var noskaidrot? Salīdzinoši vienkārši. Produkta reālās izstrādes uzsākšanas jums vajadzētu paprasīt neitrāliem lietotājiem, piemēram, vai tu maksātu 5 € mēnesī par rezerves kopiju glabāšanu interneta serverī.
atgriežoties pie failiem un biznesa uzsākšanas, par cik tajā laikā mēs strādājam savu IT pamatdarbu, kur, protams, bija arī ko reāli darīt, un failiem tika finansēts no pašu kabatas, kā arī servisi bija principā bez maksas, un tāda nopietna ieņēmuma mums nebija, ne no reklāmām, un mēs nevarējām atļauties pārdot reklāmu, vai veltīt tam laiku, tad uz galda nebija arī tāds strauši pasaules iekarošanas plāns un finanšu līdzekļu tā realizācija. Respektīvi, nu, lai ietu pasaulē, būs skaidrs, ka mums būs 10 vai 100 tūkstoši lietotāji, tas būs vajadzīgs serveru jaudā, datu centru izmaksas, kas vai nu ir pašiem kaut kā jānopelna, vai nu arī jāpiesaista finansējums. Ja. Tajā laikā jau arī tad biju skatījies uz biznesa eņģeļiem, domāju par finansējumu piesaisti, ieteicu pat Latbanu izmantot vienam savam draugam biznesa uzsākšanai, bet pats laika trūkuma dēļ iepazīties neaizgāju un nesāku pat sarunas, jo es apzinājos, ka tam būs vajadzīgs veltīt arī objektīvu pēc tam ikdienas laiku, lai sarunas turpinātu. Tad no ātri pārlicot 5 gadus uz priekšu līdz 2013. Gadam dabīgu darbu apstākļu izmaiņu rezultātā, nolēmi pamazām skatīties un pāriet uz pilnu slodu strādāšanā pie failiem LV attīstīšanas, lai viņu virzītu gan Latvijā, gan arī ārpus tās. Ja? Pie viena vēl jāpiezīmē, ka pie neviena produktu vai biznesa attīstīšanas nevar nopietni strādāt uz pusslodu, trešdaļu vai tamlīdzīgi. Ja? Ir ļoti grūti attīstīt, pieskatīt un darboties ar diviem vai trīs biznesiem paralēli. Tīpaši biznesa vadītājā lomā. To jums pateiks jebkurš investors vai partners. Ja jūs plānojat piesaistīt eņģeļu finansējumu vai riska kapitālu, tad pirmā lieta, ko vērtēs, būs komanda un vai jūs 100% varēsiet konkrētajam biznesam pievērsties. Jo naudas finansējumam to vajadzētu atļaut darīt, respektīvi nodrošināt jūsu algu, lai jūs varat dzīvot ikdienu jūsu ikdienas vajadzības. Tāpēc es arī nolēmu pārkārtot darbus tā, lai pamatdarbu laikus būtu vismaz 170 stundas mēnesī, ja orientējoši 22 dienas varētu primāri veltīt failiem LV un FM attīstīšanas lietām ar domu uz eksportu. Kā arī piesaistīt, tad attiecīgi arī piesaistīt finansējumu, lai sāktu algas, aparatūras, izmaksas un pārdošanas eksperimentus. 2014. Gadā, meklējot riska kapitāla piesaistas iespējas diviem uzņēmumiem, Mapost un Failiem LV vienlaicīgi, man bija nejauši iespēja iepazīties Latvijas biznesa eņģeļu vadītāju Jūru Birznieku, kurš visu 2014. Gada laikā ļoti daudz palīdzēja un mentorēja par biznesa vadību, pārdomām, uzdeva pareizos jautājumus par pašu produktu un naudas pelnīšanas plānu. Jo mūsu mērķis bija pārdot mazajiem vidējiem uzņēmumiem visā pasaulē. Tā laikā izsvēra arī vairāk finansējumu piesaist savots vietējais riska kapitāls, kur principā bija Eiropas Savienības finansējums uzņēmuma saikles stadijai produktu izstrādēji, biznesa eņģeļi, privāti investori un ASV riska fondi Silīcija ielējā. Banku kredītu pat neapsvēru, jo šādi IT startup ir ar augstu riska pakāpi un bankas parasti grib reālu ķīlu. Aprunājos ar visiem, priekš Amerikas mēs bijām par zaļu. Tur jārēķinās ar šādiem nosacījumiem. Jābrauc darboties ir uz vietas, respektīvi tikties ar investoriem, runāt un iepazīties, un jebkurš cilvēks vai investors vai partners gribēs ar tevi iepazīties arī kā ar cilvēku un pastīties, kā tu ilgtermiņā uzvedies. Naudas piesaistes process, juridiskā daļā skaidrošana un izpēte var iet vismaz pusgadu. Jārēķinās, ka tev pašam vai biznesam tas var izmaksāt vismaz 50 tūkstošus dolāru, tāpēc, ka būs juridiskie ceļojumi, izdevumi, dzīvošanas un tam līdzīgi. Taču Amerikas izpējas braucienā es iepazinos ar kādu Latvijas partneri, kurš pārstāv vienu no Latvijas biznesa eņģeļiem un atgriežoties privātu investoru, un atgriežoties Latvijā 2014. Gada nogalē un 15. Gada sākumā mēs veicām pārunas, runājām, skatījāmies detalizētus plānus un Excelus un pamazām noslēdzām investīciju līgumu, kur princips ir salīdzinoši vienkāršs. Privātais investors nāk uzņēmumu daļās, investējot 300 tūkstoši eiro skaidrs naudas līdzekļus, kas paredzētu iztērēt produktu izstrādē, serveru aparatūras iegādē un mārketingam. Jāapzinās, ka jebkurš investors gribēs redzēt detalizētu plānu, kam un kā tieši tiks tērēta nauda. Principā tā drīkst būt tērēta tikai biznesa un
produktu attīstīšanai, skaidri atrunātās pozīcijās. Arī mēs veidojām izdevumu un ienākumu plānu 5 gadiem uz priekšu, detalizēt pa mēnešiem. Algas, ienākumus, izdevumus, tur mobīlie telefoni, servera aparatūras iegādi un tamlīdzīgi. Tas ļoti palīdz piedomāt un saprast, kas vispār var vai nevar sanākt un pēc cik gadiem un kādā apmērā. Cik būs lietotāji pa kādiem produktiem, cik būs bezmaksas, cik maksas, kāds būs klientu atbirums, cik lietos rezerves kopijas, cik lietos fotodruku, cik failu sinhronizēšanu, cik serveru nomu, fizisko vai virtuālo. FileMLV privātā investora un partneru piesaistīšana ļoti palīdzēja ne tikai naudas resursu pieejamībā, bet arī biznesa vadīšanā un lēmumu apspriešanā. Augošā uzņēmumā visu laiku ir situācijas, ka tev ir vairāk iespējamie ceļi, pa kuriem iet. Inovatīviem uzņēmumiem nav īsti precīzi paredzams, kur viņš aizvedīs, jo tu taisi kaut ko jaunu un visu laiku seko klienta atsauksmē. Tāpēc viens no veiksmīgiem biznesa priekšnosacījumiem ir uzņēmuma vadības komanda. 2 vai 3 cilvēki, kuriem ir dažāda profesionālā pieredze un zināšana joma, un dažādi raksturi. Ideālā jura biznieka versija un ko gribētu redzēt arī investori ir vadītājs, tehniskais speciālists un pārdevējs. Sākumā šie cilvēki paši var noklāt visas uzņēmuma darbinieku vajadzības. Uzņēmuma sākuma stadijā to arī sagaida no dibinātāja komandas, ka brīdī, kad ir pieejami naudas resursi, vadība strādā uz pilnas lodzes pie biznesa attīstības, visbiežāk paši uzņemoties visas vajadzīgās lomas, jo tikai viņi to var izdarīt vislabāk. Ja dibinātājs ir viens, tad pirmā lieta, ko vajag izdarīt un atrast piemērot kandidātu pārdošanas veikšanai. Ja vien to nevar veikt pats uzņēmuma vadītājs, protams, pārējās lietas deleģējot citiem. Par produktu runājot pāris esences. Produkts nav tas pats, kas uzņēmums. Produktu izstrāde vai prototipa radīšana nav tas pats, kas uzņēmumu vadīšana un biznesa attīstīšana, bet tikai gan viena no tā sastāvdaļām. Lai biznesa būtu veiksmīgs, ir vajadzīgs 3 lietas – produkts, pārdošana un klientu apkalpošana. Ja jūs uztaisīsiet produktu un viņš jums stāvēs stūrītī, par to neviens nezinās pasaulē, tad no tā nekādas jēgas nebūs un pats produkts neattīstīsies vai pats pa sevi. Tā gadās ļoti reti. Tāpēc ir nepieciešama pārdošana, mārketings, jeb klientu informēšana par produktu. Bet nemazāk svarīgi ir arī klientu apkalpošana, jo tajā brīdī, kad jūs pārdodat vai pārdošana ir pārdevusi, tad kādam šo te produktu vajag arī uzturēt un pavadīt. Un bez klientu apkalpošanas jeb atbalsta, neviens bizness arī nevar kvalitatīvi eksistēt. Tātad, kad ir sakārtot šīs te 3 lietas, produkts pārdošana un klientu apkalpošana, tad var cerēt uz veiksmīgu iznākumu ilgtermiņā. Priekš tam arī parasti vajag tērēt naudas investīcijas. Novēlu visiem izdošanos biznesa attīstīšanā un veiksmī nākošajā gadā, kā arī laipni aicināt izmantot FileMLV un neaizmirstiet glabāt arī failu rezerves kopijas. Paldies par uzklausīšanu!